Re, viss ēters ir te! Mēs runāsim ar politologu Jāni Iksteni. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka esat mūsu studijā. Kāpēc esat? Tāpēc, ka Eiropa parlamenta vēlēšanas ir noslēgušās. Ja? Nu, kādam tas vēl nav zināms. Visu rīt par to mēs runājam, ne? Bet skatītāji varbūt daži tikai ieslēdz tagad. Nu jā, un jau sākas, nu teiksim, sarunas par to, kurš varētu būt komisārs, kā izvirzīs komisāru, bet kopumā par vēlēšanu rezultātiem. 33 nedaudz vairāk kā procenta balsotāju aktivitāte, 470 ar kapēkām tūkstoši, jaunā vienotība uzver, otrā vietā saskaņa, nacionāļi kaut kur tur pa vidu Latvijas Krievu Savienībai viens mandāts, attīstībai par viens mandāts. Ko šie vēlēšanu rezultāti liecina par Latvijas vēlētāju? Kādi mēs esam? Mēs neesam mainījušies. Līdzdalības līmenis ir nedaudz augstāks kā iepriekšējā reizē, joprojām Latvijas vēlētājs piešķir ļoti lielu nozīmi tam, cik cilvēki ir kompetenti Eiropas jautājumos. To mēs redzam gan Nacionālās apvienības, gan vienotības, it īpaši faktiski vienotības gadījumā, faktiski arī Latvijas Krievu Savienības gadījumā. Un, protams, ka nu, tāds plaši izteikts vēsums pret Eiropas institūcijām, tā teikt, staru ārā no šiem rezultātiem. Turklāt es pat gribētu teikt, ka tie 33% tas ir tāds neliels kāpumiņš un, protams, nu, viena no tām diskusijām ir par to, vai visa tā jēzga, kas bija ap līdzdalību vēlēšanās un tur, kurā brīdī, ko varēja darīt, ko nevarēja darīt, ka tā varēja, tā teikt, nospiest uz leju. Un tagad, lūk, dažas partijas, es saprotu, apsver iespēju, ka viņas varētu kaut kādā veidā apstrīdēt vēlēšanu jautājumu tos rezultātus. Es te gribētu teikt, tā tad drusku spekulācija, jo es varētu ļoti viegli noargumentēt, ka patiesībā viss tas jampadrats tieši otrādi palielināja interesi par vēlēšanām un daudz cilvēku aizgāja vēlēt tikai tāpēc, ka viņi varēja balsot jebkurā iecirknī, kas principā ir pretlikumīgi. To arī rāda starp citu statistika, protams, jo iepriekšējā nobalsošanā šoreiz arī cilvēki nobalsojuši te divreiz vairāk nekā 2014. Gadā. Nu, kā jau runājam, arī kopumā mazliet vairāk ir. Mazliet vairāk ir, bet tomēr maz. Trešdaļa apmēram. Jā, bet es domāju, daudz cilvēku uzskata, ka 8 deputāti no 750 neko daudz nevar iespēt un ko nu tur īpaši satrauksies par šodien, to. Šodien birojos varbūt kaut kur inteliģents un pārstāvji un citās darbvietās spriedīs par to, nu, tu neaizgāji uz vēlēšanām, tev nebija laika, tu tā tad esi atbildīgs par to, nu, piemēram, ka Latvijas Krievu Savienība tika iekšā. Ko tas nozīmē? Cik pamatot ir šādi, nu, teiksim, izteikumi? Vai tā zemā aktivitāte tiešām nozīmē, ka daļai politisko spēku pietuvoties mandātam vai dabūt mandātu bija vieglāk? Attapīgāk ieguglēs un paskatīsies, kas notiek 2009. Gadā. Un 2009. Gadā, kad līdzdalība bija pārpi 50%, nu, tas, ko mēs šodien pazīstam, kā Latvijas Krievu Savienība vienalga dabūja vienu mandātu un vēl divus bija nu, saskaņai. Tā kā, jā, tas ir diezgan tāds nu, ērts arguments, lūk, tu tur neaizgāji, un tāpēc viņi tur dabūja, jo viņiem, redz, viņiem tikai 6,5%. Jā, varētu domāt, ka tas ir kaut kāds viens moments, bet nekur nav teikts, ka pie lielākas līdzdalības neaiziet arī vēl citi balsotāji, kur atbalstīt ne tikai, piemēram, vienotībā, bet varbūt arī Krievu Savienību. Starp citu, Jānis Bordāns, IKP līderis šodien sarunā teica frāzi apmēram tādu, ka Krievu balsotāji vienmēr balsos par Ždanoku un Ušakovu, un latviešu balsotāji vienmēr balsos par Dombrovskiju un Robertu Zīli, neskatoties uz to, ko viņi dara. Vai piekrīt šādai tēzai? Es nepārspīlētu. Protams, šī etniskā šķirtne mūsu politikā ir ļoti svarīga, viņa ļoti dziļa, un mēs redzam to, ka vairākas partijas ir īstenībā cietušas ļoti nopietnas zaudējumus, ja viņi kaut ko mēģina izpildīties pretēji šim te. Bet es nedomāju, ka tā ir tāda, nu, pilnīgi mūžīga vērtība Latvijas politikā un ka tā ir absolūta vērtība. Turklāt, nu, mēs zinām, ka arī latviešu politiķi ir. Atcerēsimies kaut to Jānis Traumi no tēvzemiešiem, ja, kurš arī likās, ka nu, var darīt ļoti daudz, ko tuklāt tie vēl bija skarbie 90. Šķiet, kad viņš, nu, fakti, ne, tas jau bija 21. Gadsimts, kad viņš izlidoja no Saeimas.
Runājot par etnisko komponenti, vārdos daudz politiķi ir par to, ka mēs iestājāmies par to, lai Latvija būtu vienota, bet kampaņās mēs redzējām, ka tomēr lielākā, mazākā mērā kā kuram spēkam, bet parādās arī šīs tomēr šķeltnieciskais temats. Tas nav šķeltniecisks temats, tā ir savu vēlētāju interešu aizstāvību. Un, ja, piemēram, Latvijas-Krievu savienība uzskata, ka Latvijas austrumslāviem tur ir jādod visvisādas atlaides attiecībā vai tur uz valodas zināšanā vai kaut ko tam līdzīgi, nu, tās ir viņu tiesības un acīm redzot, ir kaut kāds segments Latvijas sabiedrībā, kas tā domā, kuram tas šķiet ārkārtīgi svarīgi, un viņi balso par Krievu savienību. Divi politiskie spēki, jaunā konservatīvā partija un KPVLV, labi panākumi nacionālajās saimas vēlēšanās, nu tagad Eiroparlamentā pagalam švaki, kā JKP vēl no 4,4%, vēl kaut kā, bet KPVLV zem 1%, 0,9% vēlētāju atbalsts. Kā jūs to skaidrot? Es domāju, KPV rezultāts ir daļēji seks tam, kas notiek vispār ar šo partiju, un es domāju, ka šī partija atrodas tādā, nezinu, sairuma vai pusabrukšanas stāvoklī. Tur ir iekšējais nesaskaņas, līderi ir iesaistīti krimināla procesos. Nu, es teiktu, ka tas ir tikai visticamākais laika jautājums, kad šī partija, nu, sairst pavisam, un to vēlētāju jūt. Latvijas vēlētājiem nepatīk šīs iekšējās ķildes partijā, un tāpēc viņi ne. Bet ir vēl cits skaidrams, kurš tikpat labi attiecas uz JKP, un tas ir saistīts ar to, ko es teicu pašā sākumā. Restīvi, tā ir kompetence Eiropas jautājumos. Acīm redzot, ne KPV, ne jaunā konservatīvā partija tomēr nespēja piedāvāt tādus līderus, kuri radītu cilvēkos sajūtu, ka jā, šis cilvēks tiešām orientējas Eiropas lietās. Analizējām pašmāju vēlēšanu rezultātus, bet vēl mazliet palūkojoties lielākā mērogā uz to, kāds būs jaunā Eiropas parlamenta sastāvs. Līdz šim dominējošie spēki ir zaudējuši savu pārstāvniecību un skaidrs, ka vairs nav. Absolūtā vairākuma diezgan labi panākuma radikāļiem, bet nu, šķiet ne tik labi, lai viņi varētu tādu patiešām skaļu balsi runāt Eiroparlamentā. Kā jūs redzat, kā turpmāk strādās Eiroparlamentā? Es domāju, ka tas tikai sarežģīs Eiropas parlamenta darbošanos, jo nu, tas kādreizēja tie divi lielie gravitācijas centri ir vājinājušies. Ja es pareizi saprotu, tad zaļie ir palielinājuši drusku savu pārstāvniecību. Līdz ar to, nu, būs jāmeklē kaut kādas kopsaucējas ar liberāļiem, zaļajiem, jo es pieņemu, ka nu, šī te atklāta euroskeptiskā grupa nu, tiks kaut kā tur pēc iespējas marginalizēta Eiropas parlamentā. Mēs teiksim paldies. Joku jautājums noslēgumā. Mums divos vismaz politiskajos spēkos politikas eksperti ir parādījušies šajās vēlēšanās. Jums nav plāni? Nē, pārīt otrā pusē. Nē. Piedāvājumu izteikt. Nu, ko tad jūs aicināsiet uz raidījumiem? Tā jau jums diezgan skumiet. Izsīcis politologu klases tiešām, bet jūs mums esat vienā vērtē ar visiem pārējiem, bijušajiem un esošajiem. Un liels paldies, ka atrodat laiku pie mums būt. Paldies! Paldies!